Daudzi cilvēki uzdod sev jautājumu: braukt vai nebraukt, vai doties studēt, strādāt, praktizēties ārzemēs. Nereti pirmā doma ir, ka citur droši vien ir labāk. Lai novērtētu, vai tiešām esi izsvērs visus par un pret, izmanto Valsts izglītības attīstības aģentūras izstrādāto resursu Braukt vai nebraukt LV. Tūdaļ varēsiet iepazīties ar Braukt vai nebraukt LV resursu. Ja vēlēsieties apskatīt Braukt vai nebraukt mājaslapu šīs sērijas skatīšanās laikā, droši apstādiniet video, nospiežot pauzi. Cilvēkam, kas apsver došanos uz citām valstīm, aktualizēs jautājumu par iedzīvošanos svešā vidē, citas kultūra vides pieņemšanu un savas identitātes saglabāšanu, kā arī daudzu praktisku situāciju risināšanu. Braukt vai nebraukt LV ir īstais resurs, lai cilvēks objektīvi un patstāvīgi izvērtētu, vai viņš ir gatavs ārzemju pieredzei. Ko šajā resursā var iegūt? Cilvēkam ir iespēja patstāvīgi aizpildīt uzdevumu komplektu, pārliecinoties, vai ir īstais brīdis doties pasaulē, kā arī noskaidrot, kā sagatavoties, ja atbildi uz jautājumu braukt vai nebraukt izrādīsies braukt. Lai piekļūtu uzdevumiem, ir nepieciešams ielogoties mājaslapā. Patīkamā ziņa ir tā, ka Braukt vai nebraukt piedāvā ļoti vieglu un ērtu ielogošanos. Ielogoties varat izmantojot Draugiem LV, Facebook vai Twitter kontu. Ja vēlaties ielogoties izmantojot savu e-pasta adresi, tad pirms tam būs nepieciešams piereģistrēties savas ielogošanās paroles saņemšanai. Ielogojoties Braukt vai nebraukt LV portālā, varēsiet iepazīties ar resursa saturu. Braukt vai nebraukt LV divas būtiskākās sadaļas ir anketas un ceļojuma pārskats. Vienkārši aizpildāmās anketas ļauj izvērtēt savu atvērtību citām kultūrām, novērtēt gatavību iespējamām kultūra vides pārmaiņām, padziļināt izpratni par savu personību, prasmēm un spējām, aizdomāties par savu piederību un identitāti, izvērtēt objektīvos iemeslus un motīvus, lai dotos uz ārzemēm. Anketu sadaļā aizpildīšanai ir pieejamas 7 dažādas anketas, kas cilvēkiem ļauj izvērtēt savu atvērtību citām kultūrām, novērtēt gatavību iespējamām kultūra vides pārmaiņām, padziļināt izpratni par savu personību, izvērtēt savas prasmes un spējas, aizdomāties par savu piederību un identitāti, izvērtēt objektīvos iemeslus un motīvus, lai dotos uz ārzemēm, pievērsties sagatavošanās darbiem pirms došanās uz ārvalstīm. Turpinājumā tuvāk apskatīsim katru no anketām. Anketā vai esi internacionāls ir pieejams vārdu asociatīvais tests, kas dod iespēju pārdomāt, vai ilgstoša dzīvošana ārzemēs ir tev piemērota. Turpat skatāms ir vēl viens noderīgs resurss, kurā var iepazīties arī ar citu cilvēku pieredzi un veiksmes stāstiem, kas veidojušies no ārvalstīs gūtiem iespaidiem, un var noskatīties video ar ieteikumiem, kas jāņem vērā dodoties uz citām valstīm. Anketā jauna valoda, jauni apvāršņi, vari novērtēt savu gatavību pārmaiņām, kā arī izvērtēt savu izturēšanos piedzīvoto pārmaiņu laikā. Vai tu zini, kas tu esi
ir anketa, kura dod iespēju padziļināt savu izpratni par sevi un izzināt, kā mijiedarbība ar apkārtējo vidi var ietekmēt personību. Anketā Uzmanību, gatavību, starts ir pieejama īsa aptauja, ar kuras palīdzību var novērtēt prasmes, kas palīdz pielāgoties jaunai videi. Anketā Latvietis ārzemēs var padomāt par jautājumiem, kas ir saistīti ar nacionālās identitātes nozīmīgumu. Lai objektīvi izvērtētu savus iemeslus un motīvus pieņemtajam lēmumam doties uz ārzemēm, var aizpildīt nelielu uzdevumu anketā, kādēļ tu dodies uz ārzemēm. Svarīga loma dodoties ārzemju braucienā ir sagatavošanās darbiem. Tiem ir atvēlēta atsevišķa sadaļa, kurā atrodami ieteikumi par kontaktu veidošanu, dzīvesvietas atrašanu, budžeta plānošanu, pirms došanās paveicamo darbu saraksts un daudzas citas praktiskas lietas. Anketu rezultātus viegli var izdrukāt. Kā tika pieminēts iepriekš, resursa Braukt vai nebraukt LV otra būtiska nodaļa ir ceļojuma pārskats. Nodaļa ceļojuma pārskats ir veidota kā dienas grāmata, kurā var dokumentēt un izvērtēt savu iegūto ārvalstu pieredzi. Ierakstu šajā pārskatā visērtāk ir veikt atgriežoties no ārvalstu brauciena. Padziļinātai izpētei un dažādu praktisku ieteikumu gūšanai varat izmantot Valsts izglītības attīstības aģentūras mājaslapas citas sadaļas, kā arī noskatīties nākamās sērijas, kuras ir veltītas mobilitātes tēmai.